Mēs turpinām aplūkot nevēlamās grūtniecības procesu. Atgādina, ka stāsts ir par bērnu iznēsēšanu, un to uzticēja Latvijai. Tātad pasaules hokeja čempionāts. Pasākumu neviens negrib, bet, ja Latvija saka, viņa vēlas būt surogātmāte, nekāda problēma iznēsā. Nu, ko mēs ar nēsēšanu tagad saprotam? Pirmkārt, pagājušajā nedēļā notika flirta akcija. Būs skatītāji? Nebūs. Varbūt jums vajadzētu atļaut. Nu, nedēļa vēlāk. Visiem ir skaidrs, skatītāji nebūs. Visas puses esot vienprātīgi to izdarījuši, un tagad sit plauksts, un plauksts tagad jāsit arī pie Daugavas ledus hāles. Kāpēc? Tāpēc, ka tur darbi esot iekavējušies, bet mūsu ierēģiņi ir atraduši, ka hali vai šo sporta objektu var nodot eksploatācijā, ja arī ledus nav. Var sakot, ierēģiem ir forši, viņi apskatīsies, varam nodot, nu, ledus nav, bet formāli pēc normatīviem aktiem, super. Jā, mēs esam savu izpildījuši, mūsu bumbas piesiet nevar, vai ripas piesiet. Attiecīgi, viss process notiek. Varbūt iekavēsies, bet zinot to, ka latvieši māks sarīkot nu, ne tikai revolūcijas un dziesmas svētkus, nu, izdosies pasākums. Nu, tādā izpratnē, ka viss beigu galā notiks laicīgi. Jo šis gadījums ir tā nevēlamā grūtniecība vai studiju laika diploma darba rakstīšana. Pēdējie vakari, nu tā tas notiek. Vai tam mēs to nezinājām, ka tā būs? Zinājām, bet vienalga pieteicāmies, nu un tagad paši stāstam visai pasaulē par savām problēmām. Nu, ja ne visai pasaulē, nu te iekšēji šeit viss notiek. Kas notiek vēl saņēmu? Svarīgs paziņojums. Ko nozīmē, kad saņemam svarīgu paziņojumu? Pirmā lieta, neesi samaksājis par kaut ko. Nu, var sakot, visas negācijas, kas var būt, bet apgriežot otrādi, nē, Latvijas hokeja līdzjūtēja medaļa. Super! Atveram vaļā, skatāmies, jā! Aigars Kalvītis saka, ka tas ir īpaši notikums, nu īpaši tas bija Kirovam. Aigars, tu tagad ej viņa pēdās, tā kā nu, nekā īpaši tā nav, unikalitāte neslēps. Pasaules čempionāti mēs jau reiz esam rīkojuši, bet Štrūns, var sakot, medaļa ir bez maksas. Kā jums atsūt šādu vēstuli, svarīgs paziņojums, un saka, medaļa bez maksas, tas jau ir, teiksim tā, nu, saknē jau ir, saknē ir piečakarējiens. Kāpēc? Tāpēc, ka jāsamaksā tikai ir 4,99 par piegādu. Tā medaļa, kas ir veidot no vārā un niķeļa sakausēm, nu, es neteikšu kaut kas vērīgs pasākums, bet, ok, šie saka, samaksājiet tikai par pastu. Ja? Turpat 5 eiro un dabūsiet medaļu. Nu jā, zin kā, vecās treņa bikses var, nu, kas piederē, piemēram, Maiklam Jordanam, nu, mēs sakam, mēs dāvinam jums, ja? Samaksājiet tikai 10 000 par piegādu. Bet tā, treņa bikses bez maksas ir vēl viena lieta, kas šeit par medaļu ir runāts. Svarīgi, viena mājasaimniecība Latvijā var pasūtīt tikai vienu medaļu. Kas tas tāds ir? Ko viņi ir pārakstījuši? Viņi ir pārakstījuši vakcinācijas biroja kaut kādas normas un ierobežojumus. Nu, kas tas tāds ir? Bet Štrūns, zin kā, ejot tālāk šajā lapā, kas tiek norādīta, ka vajag to medaļu iegūt, interesi parādījās. Un es domāju, nu forši, skatos tālāk. Aizpildu anketu. Nu, es noskaņojos, ka esmu numismātiķis. Ja? Gribu medaļu pa katru cenu. Nākamais līmenis ir iespēja šo te apzeltīt visu. Bet tad jāsapiķo 29 eiro. Ok, pieņemsim, nu, kā apzeltīšu, nav variantu. Ej tālāk. Opā, izlēts Irbe, Ozoliņš, Balders. Arī šiem ir sataisītas medaļas, bet te jau ir cits stāsts. Tas ir Latvijas hokeja zelts. Un ja tu gribi paņemt Ozoliņu kā pirmo par 25 eiro, tad Irbe un Balders tur katrs jau maksā 35. Es atgādinu, ka viss sākās ar bezmaksas medaļu, kur jāsamaksā būs tikai par piegādu. Bet labi, ejam tālāk. Tā, trešais līmenis. Jūs medaļai varat nopirkt izsmalcinātu kastīti. Tā ir rakstīts. Izsmalcināta kastīte jūsu medaļai, tā maksā 5,99. Kura medaļa ir bez kastītes? Neviena. Nu, protams, ja jūs esat numismātiķis kārtīgs, ja, tā kā, nu, jums vajag kastīt. Tad reku jau parādās tas, kāpēc jums bez maksas kaut ko piegādās. Nu, un vēl viens līmenis ir autentiskuma sertifikāts. Jo, ja jums ir medaļa, jūs stāstat, tā ir baigi slavainā medaļa, un katrai mājasemnicībai tikai vien bija, tad autentiskuma sertifikāts plus kapsula. Jūs vajadzāsiet, kas ir kapsula? Kas tas tāds ir? Kapsula ir domāt, ja gadījumā jūs nonēsājat medaļu.
Tur tā ir rakstīts, ja putekļi pārklāja medaļu, jūs nonesat, jūs kabatā turat, ja trīs nedēļas čempionāts notiek, nu mazums pa kādiem bāriem, nu bār varbūt nebūs visu vaļā, bet jūs nesat to medaļu kaut kur pie sevis, tā pazūda, atjaunojās, bet ja jūs ieliekat kapsulā, speciāla kapsula un samaksājat par to 4,99, atkal jums ir bingo. Var sakot, ja ir svarīgs paziņojums, šāds, iedziļinoties, ir to vērts. Un ko? Mēs palīdzam atkal no šajā grūtniecības posmā, tad iznēsājot šo te negribēto pasaules čempionātu, kur, no kuras visa pasaule atteicās, no kur visa pasaule atteicās, mēs palīdzam mūsējiem, jo tas ir monētnams. Jā, Latvijas monētnams, oficiālie partneri. Oficiālie partneri. Nu labi, oficiālie partneri arī Domingas Shopping. Spikīs, Spaikīs, Balkrievi droši vien saka, tas ir Spikošenko. Letiņi varētu izdomāt, ka tas ir Spaiko Linč. Bet var sakot, Spaikīs, tas, kurš ir talismans un kas izskatās pēc ēža, kopā ar Domina Shopping, kas arī ir tā kā šī pasaules čempionāta atbalstītāji, šī ir iesaistījuši, nu, es nezinu, vai es varu saukt par puiku, bet, nu, sauksim viņu pa puiku, jā. Iesaistījuši puiku pret valdību. Pret valdību. Paskatāmies, Spikīs, Spikoliņš vai Spaikošenko, viņš prasa konkrēti pie Dominas ar plakātiņu, lai ļauj iepirkties valdību. Var sakot, tas ir tā kā protests pret tiem ierobežiem, kas ir saistībā ar Covid. Un tirdzniecības ierobežiem. Un tad ir jautājums, pagai, valdība maksā par Spaikiju, vai par Spikiju, vai par Spikošenko? Maksā. Mūsēji apmaksā visu. Nodokļi maksā, apmaksā. Un šie vēl izmanto, nu, Domini konkrēti, izmanto puiku, lai šis iet prasīt kaut ko. Nu, aizrunāsimies beigās vai aizdarīsimies tik tāl, ka nu, kāds vēl ieliks plakātu rokā brīvību no Vaļnijiem, ja, Spaikijiem, Un, ja zinot to, ka Latvijas Hokeja federācijas pusē tur ir cilvēki no Krievu gāzes, tad tur varētu būt Nord Stream gāzes vadām būt. Arī Spaikīs varētu protestēt un rādīt plakātus. Var sakot, več, ja gribat izmantot šādus tēlus politikā, tad atceramies, ka kāds par to vienmēr maksā. Un šis tas rūktais gadījums, ka mēs maksājam par to, ka Domiņu Shopping izklaidējās ar kaut kādu neapmierinātību. Protams, ka ir neapmierinātība cilvēku vidē, bet nu, več, nu, mazliet vienkāršākas sejas un arī darbības. Pārliecam uz Nacionālo hokeja līgu. Tētis Bļugers. Forš puika spēlē Pittsburghs pingvinos, īsā laikā divas reizes ir izkāvies. Un tas nebūtu nekas, ja mēs neapskatītos Latvijas hokejistu kautiņas Nacionālajā hokeja līgā, un te Tedis uzreiz aiz Raita Ivanan ir ielauzies, teiksim tā, vairs jau nelabāko trīniekā. Viņš ir otrs labākais kausuls Nacionālā hokeja līgā. Viņam ir karjerā 4 kautiņi, Ozoliņam tikai 3, Girgensenam Žaltai tikai 2. Nu, var sakot, Tedi, nu, atzīsim, Tedi, tu spēlē daudz labāk nekā kaujies. Tāpēc gribētos, lai skaitlis 4 tā arī paliek pie kautiņa statistikas, jo mums vajag tavu galvu, tavus rokas un vispār, jo tad, kad tu sāc kauties, tad tas viss aiziet otrajā planā vai pavisam pa citu ceļu, un tev nositīs vienreiz tur pie apmales. Nu, ko tu lien tur? Ko tu lien tur? Tu esi mazāks, ja? Tu esi, nu, tu neesi mācīts, tu māki spēlēt mazāk, un man iemetienas vinnēt. Ko tu lien pie tiem kanādiešiem lielajiem? Nu, labi, ja? Bet citādi forši. Ārturs Šilovs, jaunais puika, vārdsardziņš Latvijas, kurš ir Vancouver Canucks sistēmā, un Vancouver Canucks sistēma, nu, tur piedzīvoja Covid apstākļus, un tam līdzīgi vajadzēja gan treniņu procesā iesaistīt daudzas rezervistus un tālākās rezervas, gan arī vienā no spēlēm, un prieks, ka Ārturs Šilovs tika pie šīs iespējas, viņš bija kā otrais vārdsargs vienā no spēlēm, viss it kā notiek, ja, izņemot vienu, ja. Katrā komandā ir ekipējuma menedžers. Vancouver Canucks ekipējuma menedžers, nu, kā viņš šuva kreklu Ārturam Šilovam. Pirmais burts S, jo nu, angļiem S nav, S, otrais I, trešais L, un pēc tam Džekam ielēja. Ko ielēja, mēs nezinām, jo, skaties tālāk, Šilovs, tas bija hokejs Šilovs, uz bildes palūkojam, Silvos, puikam debī Nacionālajā hokeja līgā, labākajā līgā pasaulē. Kādi klauni strādā par ekipējumu menedžeriem? Nu, veči, nu, viņam otra iespēja nav, vienkārši, nu, nav tā, vai ne? Nu, tā kā zaudēt nevainību. Nav varianta, ja? Tā ir vienreiz. Tev uztaisa NHL kreklu un sajauc uzvārdu. Es atvainojos.
Mērkaķi. Nepareizi. Nesmuk. Bet es iesaku Arturam tā. Vecīt, karjera no tā jau nemainīsies. Tu pats to izdarīsi viss, tā būs izcila. Un tad skaties, ka tu varētu varbūt kādreiz, kad būs bagāts, izmantot šo silvosu. Silvosu, ja? Nu, kā preču zīme. Ja? Jo tā jau tagad tavu preču zīme. Un, piemēram, es labprāt iegādātos tēju dabīgo silvosu. Vai arī pretiedegumu krēms. Nu, šajās dienās tas ļoti aktuāli. Bet jebkurā gadījumā silvos. Un var arī būt, kā, kad arī dārza traktoriņam eļļas ir. Nu, tas piestāv labāk. Eļļas silvos. Nu, un te nu būtu tā reize, ka kreklu varētu uzdāvināt. Nu, tā kā krekls neko nemaksā, ja? Bet piegāde būtu baigi lielā. Nu, tā kā Latvijas monēta nams to organizēja. Var sakot, reku ir silvos. Krekls bez maksas, bet par piegādu 10 stabi. Nu, principā unikāla situācija kopumā, ja, jo Artūrs būs zvaigzne, par to mēs esam pārliecināti, jo tā mums ir jādomā par savējiem. Un tad jau šis silvos izskatās pavisam gaumīgi, un tad patiešām tas krekls varētu maksāt glauni. U18 hokeja izlases. Pagājušajā reizē aizmuldījos tik tālu, ka es pat tiešām kaju spēlnus uz galvas, jo nesakoju līdz tām līgām, kas bija zemāks, kur nekas nenotika un, attiecīgi, neviens neuzvarēja un nevar ieņemt elites divīzijā vietu nākamajā sezonā. Attiecīgi, runājot par to, ka U18 varētu no kaut kurienes izkrist no pasaules čempionāta elites divīzijas, nu, es biju vienkārši muļķis. Nu, vienkārši muļķis. Bet jāatzīst savas kļūdas. Savukārt mūsēji aizbrauc un 4 spēlītes spēlē. 4 spēlē. 6 vārti, 4 zāģi, varonīga spēle pret Kanādu, Šveicē, pirmā spēlīt zaudējiem Balkrieviem, kas visu gadu ir trenējušies, un pie tā vēl atriezīsimies. Smags zāģis mums pret Balkrieviem. Zviedri mums arī mazliet ierāda vietu, maigi izsakoties. Uz ko mēs ceram? Mēs ceram, ka kādu no čaļiem pamanīs. Nu, kādā nozīmē pamanīs. Pirmkārt, nu, kaut kāda Nacionālās hokeja līgas skauta un tam līdzīgi. Ja, tie skatās tam līdzīgi, tam līdzīgi. Ir tur daži puikas, kas to varētu darīt. Ir Laviņa puika ir tāds, kurš kā centrusbrucējs varbūt pat var iekļūt Latvijas pieaugušo izlasē. Varbūt. Ja, avansā vajag ņemt tiem puikām darīt tās lietas. Kas vēl viņus var pamanīt? Viņus visus pamanīs noteikti viņu skolu direktori. Ja, kāpēc? Tāpēc, ka nu, jāmācās večeri. Tagad pasaules čempionāts bija. Ja, jūs jau visi vēl 11. Klasītā esat. Ja. 11. Klasītā jāpabeidz, vēl būs 12. Ja. Bet šobrīd nu, izdarīt tās lietiņas arī skolā. Ja. Jo hoķis ir skaidrs, tagad jums ir pārdoms, forši ir spēlēt vai nu, labāk nē, jo jūs redzējāt, kā pret jums spēlē pasaules labākie vienaudži. Nu, un tad vai nu, uz mācības soli atgriežamies. Vai arī, ja kādam duši vēl ir, nu, vēl vajag pāris gadus patestēt savu varēšanu hokejā. Nu, tas ir junior liktenis. Un atgriežoties pie Balkrieviem, kas ļoti labi spēlēja šajā turnīrā, junior liktenis kādā ziņā visa pasaules junior sabiedrība šo sezonu gaidīja bez ledus praktiski. Ja, tur bija tik samocīts tas viss. Ja. Bija ledus, nebija, bija vēr ciet, COVID-19 pa vidi. Ja. Balkrievi neko nevēr ciet un gatavojās spēlē. To arī varēja redzēt uz ledus. Ja, tā bija viņa priekšrocība, bet štrunds. Kopumā var teikt, ka šajā līmenī ir stāsts nevis par vietām un kaut kādu vietu izcīnīšanu, bet stāsts ir par jauno puišu pārliecību un sevis pašapliecināšanu vai novērtēšanu. Un tad tās latiņas tiek vai tie atskaites punktiņi tā kā iezīmēt, un tad tu saproti, kas ar mani notiks tālāk. Nu, un visbeidzot, Kristaps Porziņš. Kristaps Porziņš NBA superzvaigzne. Jā. Latviešiem tā ir jārunā par cilvēku, kurš pat tiešām ir iezīmēts tur kā viens no labākajiem spēlētājiem, ir guvis savainojumu. Un liela daļa, protams, ka nu, mums taču ir īdēšanas federācijas arī. Ko viņš tur dara? Kāpēc vispār viņam tādu naudu maksā? Ko to viņš nevar satrenēt sevi un izturēt? Veči, jūs neviens nesat bijuši viņa ādā. Arī Amerikā neviens nav bijis viņa ādā, jo 2,20 ar maziem santīmiem, nu tas augums ir tik īpašs, ka tur ir jāpievērš uzmanība visām niansēm. Ne jau par velti viņam algots tiek speciāls fizioterapeits, ne jau par velti viņš iesildi sevi individuāli un pavisam citādi, gan pirms treniņiem, gan arī pirms spēlēm. Tā ir cita pasaule. Tā ir cita pasaule, kurā jānodarbojas Kristapam ar savu iemaļoto sporta veidu. Tajā pašā laikā NBA ir risku biznesa. Un tiem, kas saka, cik tad tur Porziņš ir nospēlējis? 40 spēles, ai, visi pārējie daudz vairāk nospēlējuši. Daudz vairāk, daudz mazāk saņem. Paskatamies. Kevins Durants, superzvaigzne, Bruklinā. Es atgādinu, Kristapam 40 spēles,
Viņš par 40 spēlēm līdz šim aizvadītajām, ja viņa sezonas alga ir 29 miljoni. Nu, tagad ieklausoties šajos ciparos. Kevins Durants 27 spēles šajā sezonā saņem 39 miljonus. James Hardens 42 spēles saņem 40 miljonus. LeBrons James, Arthur Pačēs 2 spēlītas 39 miljonus. Jons Vols, tikpats ir Kristapam spēles 41 miljoni. Joels Embīds, šī brīdī pretendents uz MVP NBA 44 spēles. Nu, nav tā, ka mūsējais tur tāds trauslais un vispārējie baigie monstri. Anthonys Davis, NBA čempions. Lakers arī viena no lielajām zvaigznēm. 28 spēles šajā sezonā. Jā, pret Kristapu 40. Un atgādināšu, ka Kristapam bija savainojums, bija operācija, un tad viņš atgriezās apritē. Ja? Anthonys Davis 28 spēles. Paņemam Kristapa gadu, to gadu, kurā viņi izvēlēja draftā, un paskatāmies nu, tie, kas viņam bija priekšā. Ja? Šajā sezonā, kā viņi spēlēšu? Karls Anthonys Towns 43 spēles, nu, turpat, kur Kristaps. Ja? Russells 35 spēles mazāk, ja. Okafors 20 spēles, ja. Nu, pa ko mēs te runājam, ja. Tikai Kristaps tiek savainots, nē. Nu, Kevins Lavs, piemēram, tur no Clevelands, nu, tur 20, ja, 1 spēle 31 miljonus. Ja. Nu, un ja mēs paskatāmies uz Golden State's varoni Klay Thompson, kurš šogad vispār nav aizvadījis nevienu spēli, vispār nevienu spēli un saņem 35 miljonus. Vai jums ir jautājumi par to, kā mūsējais tur izskatās? Tur viss ir kārtībā. Tur viss ir kārtībā. Tiks galā ar kājiņām, ar cīpsliņām, ar sāpītēm, ar mežģiemiem un atkal būs laukumā. Un atkal būs un priecēs mūs ik nakti, jo nu, naktis kopš Porziņas spēlē NBA. Protams, latviešiem ir ārkārtīgi samocīts pasākums, jo mēs gribam redzēt, kā viņš tur izskatās. Raidījumu skaties kopā ar Sinotip. Ja tev patīk šis video, spied patīk! Nē? Jā, šeit.